Siguldā Raiņa parkā atklāta Latvijas ekspozīcija Iekšējā brīvība Rīgas iela Venēcijā, kas 2012. gadā piedalījās Venēcijas biennāles 13. starptautiskā arhitektūras izstādē. Īpašais vides objekts piedāvā ieskatu dažādos brīvības ielas fasāžu fragmentos un ēku iekšpagalmos, tādā veidā kļūstot par ielu ielā. Autori ir grupa Other Side Studio, un darbs ietver sevī tā kā trīs dimensijas, trīs lietas. Tātad fasādes puse, kur ir spoguļu attēls, viņš atspoguļo Rīgas ielas tā kā to arhitektūru, un tagad mēs sakam, ka mums tā sadarbība ir tāda laba, jo tā arhitektūra tajā spoguļu attēlā tā kā spēlējās ar Siguldas dabu, kur tur atspīd. Tad pa vidu ir tāds portāls, kur cilvēks var iet, un tur viņš paliek tādā vienatnē ar savu spoguļu attēlu. Un trešā lieta ir, kad lūk šī fasādes puse, kur ir materiāli ņemti no Rīgas iekšpagalmiem, kas ir 19. gadsimta koka apbūve. Un līdz to mēs varam šeit, mēs jau sakam, ka tā mums jauna skatuve, kad varētu mazās formas dzējas, kaut kādas uzvedumus, varbūt tur kāds mūziķis varētu paspēlēt. Mēs, kultūras darbinieki, ļoti priecājamies par šo jauno objektu. Ekspozīcija tika izgatavota 2012. gadā ar moto Iekšējā brīvība, kā nākotnes domāšanas arhitektūra. Siguldā tā nonāca sadarbībā ar Laikmetīgās mākslas institūtu, arhitektu Līgu Apini un kuratoru Ievu Kalniņu, kā arī nodibinājumu Rīga 2014. Tādējādi akcentējot, ka Sigulda ir Rīgas oficiālais sadarbības partneris projektā Eiropas Kultūras galvaspilsēta 2014. Tā nozīmība ir tā, ka tas ir tāds partnerības apliecinājums sadarbībā ar Rīga 2014, jo šis ir tāds jau otrais kopīgais projekts, jo pirmo mēs esam soli spēruši Staro Rīga projekta ietvaros, kad gaismas objektu konkurss notika un tātad šie objekti tika atlasīti gan priekš Rīgas festivāla, gan arī pēc tam 2 mēnešus bija izvietot Siguldas pilsētu vidē. Un šis ir tāds otrais jau tāds nozīmīgais sadarbības solis, tieši sadarbībā realizējot 2014. gada programmu, tātad, kad Rīga būs Eiropas kultūras galvaspilsēta. Jāteic, ka Siguldas iedzīvotāju uzmanību jaunais vides objekts jau paspējas piesaistīt, un nevelti tā mērķis ir piedāvāt iespēju katram ieskatīties sevī un apjaust savu iekšējo brīvību. Kad vidē ieliek kaut kāds jauns objektus, tās diskusijas ir ļoti dažādas. Cilvēki pieņem, nepieņem, jauns, slikts, labs, skaists un tā. Es esmu līdz šim, ir jau bijuši tikai dažas dienas, protams, jā, bet es dzirdēju tikai ļoti labas atsauksmes, un tā skaitā arī no profesionāliem cilvēkiem. Mēs Siguldieši pieņem laikmetīgu mākslu un ir arī, man liekas, priecīgi par tās atrašanos. Sigulda cītīgi gatavojas titulam Eiropas kultūras galvaspilsēta 2014, jo šobrīd gatava ir pasākuma programma, kas ietver 7 lielo kultūras festivālu organizēšanu, kā piemēram operu mūzikas svētki, ziemas festivāls Daba pilsēta nākotne un vasaras saulgrieži. Tāpat norit intensīva sadarbība ar citām Eiropas kultūras galvaspilsētām dažādu projektu ietveros. Tās ir tādas ļoti daudz iespējas Siguldai tā mērķtiecīgi arī īstenot to attīstības mērķi, ka mēs no tā lokālā jau speram lielāku soli ne tikai uz valstisko, uz nacionālo, bet arī uz starptautisko atpazīstamību. Un tad mūsu uzdevums arī festivāla sakarā patiesībā ir visu to programmu būvēt tik apjomīgi. Jāteic, ka vides objekts, kas piedāvā ieskatu dažādos brīvības ielas fragmentos, Siguldas centrā atradīsies līdz pat 2014. gada nogalei.